tūda jau spēle varēs sākties. Jucikas, kā arī Mārcis Saulītis centri iemetienā. Pinete arī Saulītim šajā sezonā būs lielāka loma. Un Fredis dīpunkti ar sodu. Ivars Rihards Žvīgurs ar vērienu atklāja šīs spēles rezultātu. Pagājušo sezonu kopumā individuāli ļoti labu sezonu aizvadīja gan Igaunijā, gan arī Latvijā. Meru Billa caurgājiens metiens ar augstu trajektoriju krīt grozā. Piektais punkts Ventspilniekiem. Jerumānovs Pinete tālmetiens, precīzs suģis Pinete. Ļoti jauns, cik esmu dzirdējis, arī tiesneša aprindās ļoti perspektīvas tiesneses. Tikmēr teicams uzbrukums Ventspilniekiem un nogroza apakšas lietuviešu spēlētājs Jucikas precīzs. Žvīgurs ar pagriezēm tiek garām. Žvīgurs ir precīzs. Jakovičs paslīdz galām, dīpunkti grozā Ingus Jakovičs. Jonātam brīvs tālmetiens, precīzs serviņš Jonāts. Nu, ļoti veiksmīgs spēles sākums arī Jonātam individuāli. Jonāts 8 punkts jau guvis. Hamiltons caurgājienā noteikti pārkāpums dīpunkti ar sodu. Šeit Hamiltons vēl demonstrē savu individuālo meistrību. Pinete vēlreiz tālmetiens un šoreiz puģis Pinete precīzs. Jūrmalai. Brūsevits, teicams caurgājiens. 4,5 minūtes, lai tiks nospēlētas otrajā ceturtajā. Krestiņins. Trieciens grozā no augšu šeit. Skaistīs spēles starp Kristupu Pļaunieku. Jonāts, pilnīgi brīvs tālmetiens. Precīzs. Mārtiņš Gulbis var būt apmierināts. Tās situācijas tomēr labāk spēlēt līdz galam, manuprāt. Pinetēm tālmetiens. Precīzs. Suģis Pinetenu. Praktiski. Galamu Billa piebremzē ar Šķēlēm, brīvs tālmetiens, precīzs Caigars Šķēle. Jūrmalai novalīsties gūt punktu Žvīgurs trieciens grozā no augšas. Kas par epizodi no Ivara Rihārda Žvīgura. Nu, ļoti atlētiski ir šis spēlētājs, šeit arī to nodemonstrē pāri. Ceturtajā ceturtajā, kas uzlabosies. Tālmetiens, precīzs Subilla un Mārtiņš Gulbis pieprasa minūtes pārtraukuma. Ļoti uzmīgs Mārtiņš Gulbis laukuma malā. Neizlēc Hamiltons. Hamiltons vēlreiz pārtver piespēli. Ļoti ātras un garas rokas arī Hamiltonam. Un atkal Ingus Jakoviči. Nesekmīgi uzbrukumi. Vairāk ātri uzbrukumi Ventspilni. Rezultāta starpība liela par labu Ventspilniekam. Arī šeit kļūdās ir Romanovs. Diagonālā piespēle. Šādas piespēles ir riskantas. Un šajā situācijā šis risks neatmaksājās. Vēl divi viegli punkti Ventspilniekiem. 71. Punkts, tas jau Ventspils komandā. Ventspils komandā šajā sezonā pietiekami labi izskatījās pirmajā spēlē. Es tev atnaudījā laikā Žvīguram tālmetiens pēc dribla precīzs. Gulbis, Jucikas. Trieciens grozā nav augšas, es Jucikas. Krestiņins, vēlreiz dīpunkti ar sodu. Denis Krestiņins. Žvīgurs vēl apjuka nedaudz, 5 sekundes. Žvīgurs vēl gūst divus punktus Jūrmalai. Vairāk arī Ventspils neuzbrūk. Šīs spēles rezultāts ir zināms. 85-70 pārliecinošu uzvaru izcīna basketbola klubs Ventspils. Tā jau viņam 4. Uzvara šajā sezonā. Ienāc Shortcut LV. Tu redzēsi.